Es kuru katru mirkli gribēju mest mieru spēlē, jo tā ir ļoti triviāli, ka man zuda interese. Es piespiedu sevi spēlēt, cerot, ka Dead Island 2 spēs mani ar ko paņemt. Dead Island 2 nebūtu nav slita spēle, kaut arī sākumā nodomāju, ka tā ir sliktākā spēle, kādu šogad esmu spēlējis. Tajā ir pietiekami daudz satura, kurā galināt savu laiku, meklēt resursus, naudu, labākus šaujamieročus, lai kļūtu spēcīgāks, meklēt pazudušos indivīdus, pildīt blakus misijas, kur daži ir interesantas. Tieši resursu meklēšana man motivēja spēli turpināt, jo es itin bieži meklēju atslēgas, lai atvērtu durvis. Ziņkārība, kas aiz tām slēpjas, bija liela. Taču kauties ar zombijiem ir prasti. Ej un sit. Ar to prieki beidzas. Jā, dažreiz varu mest sprākstošas mucas, mest ūdenskānas elektrībai, ieročus apveltīt ar skābu un tā tālāk, lai zombijas nogludinātu izklaidējošā veidā. Bet tas process nav visai aizraujošs un kļūst vienmuļš. Trūkst iespaidīgāk zombiju cīņas kā jauni sitieni, paņēmieni un citas kustības. Tāpat zombiji viegli paredzami, kā viņi uzbruks un tam līdzīgi. Bet kā miroņi šķīst, sadalās, lido pa gaisu ir vienreizēji. Redzēt, kā atvienojas no ķermeņa galva, rokas, kājas ir nežēlīgi. Redzēt iekšējos orgāns, kur kustās vai kaulus, kuri lūst, izskatās strakot labi. Dead Island 2 ir vienīgā zombiju spēle, kurā esmu redzējis, kā tik detalizēti un šausminoši var iznīcināt zombiju ķermeni. Man tomēr bija interese sekot līdz stāstam. Tajā ir labs humors, kur dažbrīd pats smējos. Bet vēstījums nav nekas dišs vai atmiņā paliekošs. Tas ir ļoti vienkārši, dažreiz ārpus konteksta un savāds. Īsumā stāsts ir viduvējs, kuru pabeidza ar tukšām sajūtām. Mani pārsteidza, ka spēle, kuru var spēlēt tikai 60 kadros sekundē un kurai nav iespējams izvēlēties grafikas režīms, izskatās vizuāli ļoti labi. Nekas nešķita izplūdes vai kaut kas niet kopā. Tāpat arī tehniski spēles strādā zolīdi, izņemot dažas nepilnības. Piemēram, itin bieži no zila gaisa parāda zombiju un šaujot pa smiltīm, lodes vispār nereaģē. Kad spēle izgāja, man nebija vēlme atgriezties un pildīt atlikušās papildu misijas un citus darbus, jo mani nomāca, cik spēle šķiet primitīva. Tā ļoti, ļoti vienkārša, kas neceņš izcelties ar ko satriecošu vai nebijušu, izņemot zombiju šķaidīšanu, bet ar to ir par maz.